Re, viss ēters ir te! Maratona beidzamā stunda sāksies tūlīt pēc panorāmas un līdz pulksten 18.00 bija saziedot vairāk nekā 270 000 eiro. Un ir atlicis pavisam maz līdz maratona finišam un pat labi esam pieslēgušies dot 5 studijai Doma laukumā. Sveicināt kolēģi, maratons tūlīt jau būs noslēdzies. Nu, kāds jums tur ir noskaņojums? Sveicināts Jāni, labu vakar, piedodi, labdien, labu vakar, panorāmas kolēģi. Mums noskaņojums, man pašam personīgi nedaudz apātisks, bet es ticu, ka manas kolēģis Linda un Elīna abas divas jūtas fenomenāli. Es arī jūtos fenomenāli patiesībā. Jā, noteikti patīkami satraukti, bet man liekas labākais ir tas, ka mēs lēnām arī skatoties jau pirms tam sižetas panorāmā un citur, mēs saprotam, ka mēs esam iekustinājuši tiešām lielu vezumu un par to jau esam priecīgi. Jā, mēs ar nepacietību, protams, gaidām, kas tad būs pašā noslēgumā, bet līdz tam vēl ir laiks, līdz ar to vēl ikvienam ir iespējams ziedot, un to mēs arī aicinām darīt, dot 5.lv ir tā vietne, kur visu var uzzināt par ziedošanas procesu. Mēs jums visiem gribējām parādīt, cik līdz pulksten 18.00 Latvijā ziedotāji bija saziedojuši labdarības maratonā, dot 5 tie ir 274 553 eiro, bet neskatoties uz to, kas ir rakstīts šobrīd uz šī skaistā lielā čeka, tas ziedojuma apmērs noteikti pēc nepilnām divām stundām būs krietni lielāks, un ja tu gribi, lai tas ir vēl lielāks nekā visu to gaida, tad arī tu vari pieslēgties labdarības maratonu dot 5 atbalstīšanai dot 5 LV mājaslapā. Atpakaļ pie jums, kolēģi! Elīna, Linda, Magnus, tiksimies jau pavisam drīz, cerams! Pagaidām gan atvedāmies no kolēģiem dot 5 studijā, kas ir Doma laukumā, un tātad labdarības maratons noslēgsies jau